centrā. No liels prieks visus šeit redzēt, tik uplā skaitā un no tālām vietām. Labas dienas vēlējums, jums šodien teiks aizkauktas novadomas priekšsēdētājs Leons Līdums. Līdzi! Es esmu sveicināti pārdomā izņēmumu dienā, jau 4. Gadu pēc kārtas. Man ir prieks sveikt mūsu viesis no Pasvales, Lietuvā, no Kvedlīburgas, Vācijā. Vēlos izteikt lielu atdarību par to, ka šodien šajā pasākumā esam kopā ar mūsu kaimiņu novadu Jēkabpils, Krustpils, Viesītes, Krīveru, Kopnes, Jaunjaukas un Pļaviņu uzņēmējiem, pašautību pārstāvjiem. Labrīt visiem skolēniem, kuri pārstāv mācīja firmas. Pirmo reizi pasākumu ietvaros notiek reģionu skolēnu mācību firmu gadatības. Jaunieši prezentēja savu firmu, savu produktu, bet viņu veikumu veikties atsevišķi žūrija no Junior Achievement. Dalībai pieteikušās 16 mācību firmas no Iecavas, Viļāniem, Malmieras, Skrīveriem, Rīgas, Mastrauces un Aizkraukas kopumā 40 skolēni un 7 pedagogi. Esmu galvenarīts par to, ka mēs sveiksim mums kā pamanītākos aizvadītā gada uzņēmējus. Šodien izstāde gada pirms. Aizvadēju pulciņu zemnieks, amatnieks, mākslinieks, uzņēmējus un turismu speciālistus. Labrīt visiem šajā lielajā tirgus dienā. Tirgus ir viena no senākajām publisko pasākumu formām. Un tirgus kā vieta, kur ne tikai pirkt un pārdo preci, bet satikties, apmainīties viedokļiem, iepazīties un uzzināt kaut ko jaunu, ir pastāvējis visos laikos un visās kultūrās. Tirgus ir vieta, kur varam sevi izrādīt un uz citiem paskatīties. Dibināt kontaktus un apmainīties politiskajiem uzskatiem. Tā iespējams ir vieta, kur kādi procesi noslēgts vai citi uzsākas. Lietas iegūst jaunus saimniekus, notikumi ievirzās citā grupnē, notiek informācijas apmaiņa, un es pat uzrīkstēšos teikt, notiek emocionāls, ekonomisks un politisks progress. Tādēļ apgalvošu, ka katra šajā procesā iesaistītais cilvēks, lieta vai viedoklis ir svarīgs un nenovērtējuma unikāls. Novēlu visiem piedzīvot šīs unikālās atklāsmes un saku paldies ir katram no jums par to, ka kopā esam radījuši šo lielisko iespēju. Paldies! Paldies domas priekšsēdētājiem! Atļaušos teikt, ka pasākums ir atklāts, visi esam satikušies, visi savas vietas esam atraduši. Nu ko, es aicināšu līdzās aizkauktas novada pašvaldības pārstāvjus, izpilddirektoru, Zeberga kungu un attīstības plānotāju Ilonu Kāveni, un viņiem rokās ir ļoti svarīgas lietas. Mēs gribam liekt lielu, lielu paldies mūsu uzņēmējiem. Mūsu prāt tiem, kas pagājušajā gadā ir visvairāk pamanītākie. Arī šogad pie viņiem ceļos mūsu īpašās balvas, ko gatavojas Gatis Ekmanis, jaunais mākslinieks no Aizkraukas. Un simboliskā balva ir rokas spiediens, kas simbolizē to, ka pašvaldība bez uzņēmējiem nevar dzīvot. Mums jādzīvo draudzīgi, līdzās un sadarbībā. Un tādēļ man ir liels prieks teikt, ka pirmā nominācija būs Aizkraukas labdaris. Labdaris Aizkraukas 2014. Gadā. Pašvaldībai ir liels prieks vienmēr teikt paldies mūsu atbalstītājiem, jo tas ir ļoti labas gribas pierādījums, ja no sevis nopelnītās naudas kāds ir spējīgs ziedot kādam cēlam mērķim. Un šodien ir tas prieks aicināt tirdzniecības nama kurši, ko šogad Aizkraukas novada pašvaldība uzskata par lielāko atbalstītāju. Viņiem pateicoties mums ir ienākusi vietna summa ziedojuma kontā, un viņiem pateicoties drīz pie muzeja kalna ziedi būs jauna sēta. Es ceru, ka šosam mūsu infrastruktūra pie muzeja izmainīsies. Pateicoties tirdzniecības namam kurši. Ja kāds pārstāvis ir, lūdzu aicināt kuršus pēc balvas. Un aplausi, protams, ja man ir dzird šajā zālē lielajā. Vēlāk.
Jā, kur šie jūs vēl būsiet vēlāk, mēs jūs gaidīsim balva ceļos pie jums. Nākošā nominācija – radošais jaunības aizkrauklē. Aizkrauklē vienmēr ir pozicionējusi sevi kā pilsētu, kas ir jauna, radoša, pārmaiņās un savas identitātes meklējumos. Un tādēļ vienmēr lepojamies par saviem jauniem, talantīgajiem jauniešiem. Šogad radošais jaunietis ir Zāne Valaine, kura gatavo brīnišķīgas dizaina torte. Zanīt, lūdzu, aplausi, Zanē! Aplausi Zanē, jo viņa spēja uzbūt no cukura, marcipāna, šokolādes, visi neiedomājumākās lietas. Viņa ir cepusi planšetators, viņa ir cepusi lāčus, lēlēs, kaķus, zaķus, pat apģērba gabalus, un tas viss izskatās ļoti īsts. Aplausi Zanē! Aicināsim Zani mazliet uzkavēties, jo visiem pēc tam būs kopīga pilde. Aizkrauklis atpazīstamību veicina arī dažādi turisma produkti. Un šogad esam pamanījuši vienu turisma organizāciju, kas ir augusti un piedāvā ļoti radošas izpausmes. Un tas ir viesu māja cepļi. Aicinām cepļus, jo cepļos ir rekam cepļa pēlsa raganām kopā. Ivans Kalmanis ar ģimeni lūdzu. Aplausti cepļiem par to, ka viņi savās mājās uzņem viesus no tālām zemēm, no tuviem un atāliem novadiem. Pie viņiem var ieiet pirtī, izvārīt supu, lidot uz slotām raganu lidlaukā. Pie viņiem var ievērt unikālas dabu sainas Daugavas krastā un galv pagās arī vakarā kopīgi uzdziedāt kopā ar Baumaņu ģimeni. Aplausi cepļiem! Turismu kāpēc aizkrauklē 2014. Aizkrauklē liela teritorija ir lauki. Un laukos pie mums aizkrauklis novadā ražot ļoti veselīgu pārtiku. Esat pamanījuši to? Jā. Tad es necu, ka jūs arī mani dzirdat. Un pagājušajā gadā aizkrauklis novada pašvaldība domā, ka zemnieku saimniecība Āres un viņu saimniece Anna Baumgartene pelnījusi šo balvu aizkrauklis lauku produkts 2014. Mēs aicinām Annu. Anna ir mums kaut kur šeit. Viņa varētu pasaules, viņa ir vēl studijā. Viņa nezinu, varbūt, ka jānāk. Maza pauzīt. Anna nākis jau redz, viņa ir ļoti garšīgs sviests, brīnišķīgs sviests, lieliski gaļas produkti, īpaši iesaku sviestiņu ar ķiplokiem un zaļumiem. Uz tirgus ir stends, kurā var nopirkt īpaši ekoloģisku šos lauku produktus. Anna, lūdzu. Aplausi, aplausi, Einārs pavadīs, lai ir drošāk uz priekšu. Uz priekšu. Tātad, aizkrauklis pagasta zemnieku saimniecības Āres saimniece Anna Baumgartēnās. Aplausi! Aizkrauklis lauku produkts 2014. Brīnišķīgi! Šī ir tā pati balva, par kurai ir goda dienā. Mēs ļoti ceram, ka visā plašajā Latvijā Anna sirds garšo visiem, jo viņa mēdz tirgoties arī citos tirgos, un arī šodien visus šos gardumus pie viņas var nopirkt. Ļoti nozīmīgi, ka tāda maza un jauna vieta, kā aizkraukla, izskan tālu pasaulē, un tādēļ mēs esam ļoti, ļoti priecīgi par cilvēkiem, kas nestās vārdi aiz robežām. Un šogad tas ir zīmols Skuja Grādeni, tādēļ ar lielu prieku es aicinām uz mākslinieci Ingūnu Skuju un Melisu Grādeni pēc šīs balvas. Lūdzu, dāmas! Viņas ir saņēmušas pagājušajā gadā startautisko balvu īrijā, ko nesaņem daudz mākslinieku.
Viņas ir augstas raudzes mākslinieces, nebaidos šo vārdu teikt. Augstas klases mākslinieces, kuras dzīvo pie mums aizstāvlē. Viņas bija viņa brīnišķīgos darbus, mēs esam izstādījuši starptautiskās izstādes mūsu satraucības pilsētās. Un arī šodien ar draudzīgu politisku šaršu viņas ir izstādījušās tur, kur ir sarkanais baklārs. Tur ir redzami daži viņu brīnišķīgie mākslas darbi. Un arī pašas mākslinieces uzturās tajā stendā, ar viņām var aprunāties par dzīves jēgu, jo arī brīnišķīgas kā cilvēki un fantastiskas filozofiskas būtnes neinteres neaizsūt, neaizmūciet, palieciet būtuši. Aizkrauks mājas labāk ievietot aptauja par to, kurš uzņēmums varētu būt draudzīgākais klientam aizkrauklē. Un starp daudziem uzņēmumiem, kuri tika minēti šajā nominācijā, tomēr viens izvirzījās priekšplānā. Un tas ir salons centrs Sijā Ola, tādēļ mēs aicinām Sijā Ola pārstāvjus aptauties viņu mūzu. Mēs esam vienmēr ļoti labi sadarbojušies arī kā pašvaldība ar šo uzņēmumu. Viņš ir noturīgs, viņam ir apkalpošanas kvalitāte nemainīga daudzu gadu garumā. Mēs gatavojamies, ka mums ir šie divi saloni, Logi Plus un Zaudz Cēnes, un vēlreiz aplausu Oskaram. Un aicinām Oskaru pievienoties skaistajam labāko uzņēmēju pulkam. Katru gadu nemainīgi ir nominācija stabilitāte. Stabilitāte aizkrauklē, kas pienākas uzņēmumam, kurš attīsta savu biznesu šeit daudzu gadu garumā, nemaina kvalitāti un droši iet pa iebrauktajām sliedēm. Un šogad vēlamies teikt lielu paldies Sijā Metālists, Lūdzu pārstāvjus. Paldies! Roberts Meikšāns, Sijā Metālists, kas ražo daudz nedažādākās lietas no metāla. Uzņēmums dibināts 1993. Gadā aizkrauklē un turpina darboties mūsu novada teritorijā. Kad atver viņu māras lapu, viņiem ir tāds ļoti jauks uzraksts. Tur ir rakstīts – dzelzs jākaļ, kamēr karsta. Nu tad to arī novēlam citiem uzņēmējiem, lai viņiem būtu ilgs un stabils mūžs mūsu nodā. Paldies, Roberta! Tagad tu raujies. Aizkrauklē, jau pieminējām, bija daudz lauku sēdes, kurās ražos ekoloģiskus produktus. Bet ir lauku sēdes, kurās mājot vēsele, kurā tiek pārmantotas dzimtas tradīcijas. Un šogad mūsu prāt tā ir zemnieku saimniecība Mežvidī. Aicinām Mārtu Padomas kundzi lūdzu saņemt saimnieci, saņemt šo lauku. Mārtas kundze, lūdzu. Mēs uzsāksim jūs. Daudz labus vārdus dzirdam par Mārtas kundzi kā brīnišķīgu mājas saimnieci. Stīvu paldies mēs sakām šai zemnieku saimniecībai, kas ir kā simbols tam, ka lauku tradīcijas tiek pārmantotas no ģimenē, no paaudzes paaudzē. Ka mājās vienmēr maizos galva un tikko izsaukt pirts un smaržos sirds un pie durvīm ir iestādīta kāršrota. Priecājamies par to, ka viņi domā ne tikai par savu galvu produktu, bet arī par vidi, kas ir ap viņu uzņēmumiem. Un tādēļ šogad esam lēmuši tā, ka Sijā Pakausts ir uzņēmums, kuram ir sakoptākā uzņēmuma darba vide. Aicinām Sijā Pakausts pārstāvjus. Aplausi Pakavām, visi zina lielo meklu uz lauksaimniekiem, kur ir tik daudz visādu lietu. Un viņas tik estētiski ir sakārtotas un tik liela teritorija, kas ir ap veikalu šobrīd ļoti labi, labi iekārtot un draudzīga klientiem būtu pārstāvīgi Sijā Pakausts. Par darba kultūru un estētisku vidi uzņēmumā mūsu prās 2014. Gada līderis Sijā Pakausts. Thank you.
Paldies, Sijā Parkatam! Un šogad pirmo gadu mēs vēlamies pasniegt jaunu nomināciju sociāli atbildīgs uzņēmums aizkrauklē. Mūsuprāt, tas ir uzņēmums, kurš dot darbu cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, domā par vides pieejamību un ir atvērts šai sabiedrībai un tiltams starp cilvēkiem ar dažādām vajadzībām. Un tādēļ par sociālo atbildību uzņēmumā šogad balvu saņemt salons Dīva. Aicinām salona Dīva pārstāvjus, lūdzu. Atbalsti dāmām, skaidrs būšu salons. Sociāli atbildīgs uzņēmums aizkrauklē 2014. Pagriezīties un nopaldies. Jā, paldies par pagriešanos, paldies. Salons Dīva, aplausti. Nu, visi mūsu nomināti ir šeit. Sēlies novada apvienība un visītas novada šodien ir arī ieradušies pārdaugavā. Un vēlās arī savu uzņēmēju ir godināt. Jo šāds pasākums, ko aizbraukas novads ir iestāsts, ir ļoti, ļoti atbildīgs un ļoti vajadzīgs. Jo mēs piemēram savā novadā, kā mums telpa nav tā, lai mēs to varētu atļauties. Bet priecē tas, ka katru gadu šie pārnovadu dienas, kas notiek, ir arī krāšņākas un pieprasītākas visam. Bet Liesīs novada pašvaldība ir izteikt lielu pateicību savam uzņēmējiem, un mēs esam nosaukuši tā, ka pateicība nominācijā mērķiecīgs uzņēmējs laukos. Mums arī ir SIA, ARS, bet ģēra un tēra. Jo šis uzņēmējs jau gadus 15 mērķiecīgi iet uz priekšu savu attīstībā un pagājušo gadu viens viņam bija Valsīņiem un dienas bija nominējis kā vienu no labākajiem nodokļot apīstētājiem, kas mums, protams, priecē, jo gaļa no šiem nodokļiem produkts nākums. Un es gribētu, lai arī katru gadu būtu iespēja vien vairāk atbalstot savus uzņēmējus. Un tāpēc es lūdzu vienu no mums visīs novadu uzņēmējiem cenīt šo balvu. Делать такие выставки и также будем делать их по-своему.
Поскольку наш рай Фасфалис, он значится как пивоварный край, так что мы привезли подарок нашего первого фасфалисского пива нашему организатору этой ярмарки, да, и наш символ фасфалиский – это чисто домашний клиент, символ фасфалиса с нашим пивом. Так что спасибо еще раз за приглашение. И разрешите получить эти наши подарки вашему родителю. Paldies, Krāsta Proga! Lielu paldies, mēs sakām!
protams, sporta centra visiem darbiniekiem. Aiztrauktas Koto klubam, kur šodien staigā šeit kaut kur starp mums visiem un fotogrāfē un brīnišķīgas bildes. Paldies visiem dalībniekiem. Paldies visiem jauniešiem. Un baudīsim šo dienu. Nu, viss mums līdzīgā. Pūkstens 11. Tātad sāksies gan semināri, gan koncerts. Jauku dienu mums visiem. Tevis labāk drozes, nevaram mēs neņemt. Tā, tas mums ir pīkls, mēs neko pretēt, mēs neko pretēt. Paldies, ka jūs mums atbalstāt.
dāmas arī katru gadu. Paldies! Paldies Krustpils novadām! Paldies jums! Krustpils novads, paldies jums! Krustpils novadām liels paldies, ka visi vienotā kompānijā esat pie mums! Liels paldies Pļaviņu novadām! Arī Pļaviņa strīks nāk čukt un saņemt mūsu rītas sveicienu. Paldies Krustpiliešiem, lūdzu! Jā, lūdzu pie priekšnieku vispirms. Priekšnieks spiež roku, novēlam brīnišķīgu rītu, jauku dienu, uz tikšanos arī citus gadus. Paldies Pļaviņu novadām! Pļaviņa skaidām jūs! Kurš ir ieradies. Paldies Pļaviņām! Jūs esat brīnišķīgi noformējušies, lai jums jauka diena un brīnišķīgi. Paldies Skrīveru novadam! Paldies Skrīveru skaistiem novadam, kurš ir gandrīz dabas vidū. Un pārsteidz mūs ar saviem saldījiem, saldējiem saldumiem pārsvarā. Dodas priekšā tādās Dalīšu kungs pats kopā ar saviem uzņēmējiem brīnišķīgi. Lai jums jauka diena! Liels paldies mūsu draugiem no Viesītes novada! Liels paldies Viesītei par brīnišķīgu informējumu, par brīnišķīgu dalību! Ilona! Just